Aizvadītajā nedēļas nogalē jau 13. reizi Pastaņas kultūras namā izskanēja senioru vokālo ansambļu koncertfestivāls Sirdī jauni mēs. Šogad tas pulcēja rekordlielu kolektīvu skaitu no tālākām un tuvākām Latvijas vietām. Jau 13 gadus ik rudeni pie Pastaņas senioru vokālā ansambļa Irbenājas ciemos brauc gan Talsu novada, gan Ventspils kuldīgi Skandavas un Saldus senioru ansambļi un draugi. Irbenāja dibinātā tradīcija jau izskanējusi plašumos un ik gadu šo koncertu festivālu ierodas aizvien jauni kolektīvi. Un šogad bija rekords skaitlis, kad mēs sagaidījām 14 ciemiņus, ciemiņu kolektīvus no 10 Latvijas novadiem. Un tas ir gan no Kurzemes, gan no Zemgales. Šogad senioru ansambļu festivāls bija īpaši ar to, ka vairāki no ansambļiem uz Pastaņas atdziedāties ieradās pirmo reizi. Un ļoti iepriecinoši, ka šogad bija arī pirmais gadījums, kad kāds no ansambļiem mums piezvanīja un teica, mēs gribētu pie jums aizbraukt. Mēs esam dzirdējuši, mēs esam redzējuši tātad sociālos mēdījos par šādu notikumu. Nu, laipni sagaidījām. Šī festivāla galvenā doma, kā skaidroja kultūras nam vadītāji, ir kopīgi izdziedāties, parādīt savu kolektīvu sniegumu un redzēt arī, ko citi dara. Šādas tikšanās reizes ir vērtīgas arī ansambļu vadītājiem, jo ir iespēja iepazīties, nodibināt kontaktus un apmainīties notīm. Bet tā doma ir drusciņ, nu, plašāk redzēt, ko dar kaimiņi. Pie viena vadītāja uztur kontaktus. Tie reāli notiek arī noša apmaiņa. Šogad bija ārkārtīgi liels prieks ciemos sagaidīt no Ķekavas novada Baložu pilsētas pensionāru apvienības senioru ansambli Atvesera un tā vadītāja Viktora Pizāna. Jo arī mūsu Pastaņas ansamblis dzied vairākas Viktora Pizāna dziesmas. Un arī koncertā izskanēja vēl no citiem ansambļiem šī komponista darbi. Tā bija tāda jauka. Tāds ļoti patīkams notikums. Visiem festivāla dalībniekiem jau 13 gadus, kā tradīcija ir izpildīt kopīgu dziesmu. Tā ir mūsu novadnieku komponistam Ievalža Celmiņa dziesma novēlējums. Un tad, kad mēs aicinām kādu no jaunajiem ansambļiem, tad arī viņiem tiek nosūtīts šīs dziesmas notis un lūgts, lai viņiem mācās. Tādā veidā mēs arī populizējam sev mīļu komponistu, kas arī kādreiz ir strādājis Pastendēm, Ievalža Celmiņa mūziku un arī viņa piemiņa. Šādi senioru vokālo ansambļu koncertu festivāli notiek arī citos Latvijas novados. Kristīna Frēmene, Ģirds Grenevičs, Talsu televīzija.